Rēzeknes pilsētas Kofšēzera teritorijā turpinās būvdarbi, kuru gaitā notiek tā infrastruktūras sakārtošana. Jau ir paveikti ezera tīrīšanas un krastu labi iekārtošanas, kā arī krastu nostiprināšanas sistēmas darbi. Pašlaik notiek kafejnīcas, kempinga un laivu nomas punkta būvniecība. Vērienīga projekta īstenošana ir piesaistīts Eiropas finansējums 2,5 miljonu eiro apmērā, un tas iekļauj arī blakus esošo ielu rekonstrukciju. Tuvākajā laikā izbūvētie objekti tiks piedāvāti atklātajās izsolēs, un kā norāda pilsētvides un attīstības pārvaldes vadītājs, interesi par tiem ir izrādījuši gan Rēzeknes, gan citu pilsētu uzņēmēji. Saistībā ar kempingu kā tādu, jo mēs plānojam viņu uzbūvēt augstā līmenī ar 4 zvaigznēm pēc kempingu reitinga. Un par šo objektu arī ir interese arī ārpus Rēzeknes. Latgales reģionā tiešām ar šāda veida infrastruktūru ir problēmas, un interesi izrāda arī no citiem Latvijas novadiem. Līdz tikus ezera infrastruktūras sakārtošanas projektam pašvaldība ir uzsākusi arī rekreācijas centra un viesnīcas izbūves projekta realizāciju. Pašlaik ir parakstīta vienošanās par centra būvniecību ar Centrālo finanšu līgumu aģentūru un notiek būvniecības iepirkuma vērtēšana. Šis projekts ir sanācis ļoti interesants un ļoti labi viņš iederas šai teritorijā. Viņš ir saskaņots arī ar Kofšēzera teritorijas attīstības projektu, un šie divi projekti viens otru papildina, un arī ar rekreācijas centra izbūvi tiks pilnīgi pabeigta arī Brīvības ielas rekonstrukcija. Mums nācās mainīt tas prioritātes no pašas viesnīcas būvniecības uz spa kompleksa būvniecību. Un tas nozīmē, ka mēs jau līdz nākošā gada beigam esam gatavi izbūvēt spa kompleksu un atrast investoru, kas būvēs jau lielu korpusu viesnīcas, ja, uz 100 numuriem. Un šī ideja faktiski vainagos mūsu galveno mērķi, atklāt faktiski jaunu nozari priekš Rēzeknes un priekš Latgales arī. Jau ir notikušas divas izsoles uz planotā rekreācijas centra nomnieku, taču pagaidām tās nav vainagojušās ar panākumiem. Oktobra sākumā tiks rīkota trešā izsole ar starta cenu 1540 eiro mēnesī. Izsoles nosacījumi paredz, ka viesnīcas būvniecībā investoram jāiegulda vismaz 5 miljoni eiro un jārada vismaz 35 jaunas darba vietas. Vai ir interese? Jau būs jau trešā izsole, divas izsoles nedeva rezultātu. Jā, protams, atkartošas tikai, ka tas ir sarežģīts darbs, ka rinda nestāv, bet tas nenozīmē, ka principā to realizēt nav iespējams. Trešā izsole, mēs ceram, ka ar rezultātu. Bet ja nebūs rezultātu? Ja nebūs, tad vēl un vēl un vēl, kamēr mēs nesameklēsim to investoru. Atjaunotā un labi iekārtotā ezera teritorija pilsētas iedzīvotājiem un turistiem būs pieejama jau nākamajā vasarā. Savukārt rekreācijas centru plānots izbūvēt 15 mēnešu laikā.